Visiem sveiciens, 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 sveiciens. Tikko Boulderājā smūgs lietus nolī. Vai Vecmilgrāvī? Nē, Vecmilgrāvī. A, Boulderāji arī droši vien skāja. Var sakot, šī rajončikā tikko tāds foršs mākonīts pārgāja pāri. Apenītes slapis man ir. Bet nu viss jau tā kā pie copītes pienākās. Jaka man bija virsū. Zini kā, vienā brīdī paņēmu aptupos. Jo sāka tecēt iekšā pa biksēm botās, ūdens. Un tad es tā pie sevi domāju, nē, tas nav priekš manis pietupos. Bļāviens vienīgais kas ir, es te tāds baigi nošmekots esmu. Zini kā, tās zivis ķerot. O, kaut kas bija. Zivis ķerot man brekšiņam. Trīs gabalus jau noķēru. Džigiņā noķēru trīs brekšus. Divi nav lieli, kaut kādi tādi. 500-700 varbūt grāmi, nu 500, nu teiksim 500, lai būtu 500, ja? Un viens ir kaut kur uz kilo 200 varētu būt. Nu lūk, un te es šobrīd divus gabalus noķēru pirms tā lietus un pēc lietus. Pirms lietus vienu noķēru un uzreiz pēc lietus. Nu tas mākonis nebija ilgi, kad 10 minūtes varbūt tās es te tupēju, zin kā. Un jā, un tad tie brekši man te ir visu laivu. Piečmakojuši, visur viņu gļodas ir. Galvenais, tas viens breksis vispār, zini, tā kā tā laprēņģi voda izvelc ārā, un viņš oža reāli pēc, nu, pēc zivs, jā, pēc vobles. Asari, jā, šodien ir asari. Nu, kā iet? Nu, profilā man ir ielikts iekšā video, 25 nieki un uz augšu, nav lielāks pa 32 nieku. Tā kā kopumā cope ir laba. Kādu 30 zivis esmu kopā noķēris, bet tos visus, kas ir zem 25 cm, es visus esmu atmetis atpakaļ. Tagad es necelšu ārā, pēc brīteņa parādīšu arī zivis, tad, kad pārbraukšu, jo man tā ir, kad es... Man ir 18 asari 25 cm plus, vēl divus gabalus man būtu jānoķer, un tad varētu arī tā kā likties mierā. Var sakot, pie tā kanāla baigā straume. Klausies, nenormāla straume ir. Pa šito te... Vecmilgrāvja kanālu iet iekšā tāds, nu, vienkārši trakums ir, ja? Laivu nostājas, ja enkur pret kanālu noliek, tad laivu nostājas tā un sanāk, nu, tā kā reāli upēt sopēt. Un tas pats arī Juglas kanālā ir sajūta tāda, ka kāds būtu Baltazerā, tā kā vannā izrāvis korķi ārā, un tas viss ūdens šobrīd tešās uz turienu, vai nu tur kā tā kā dambis būtu pārplīzis. Ir viena ļoti, ļoti liela īpatnība, ko es īsti neizprotu. Es esmu viens. Es esmu pret kanālu šajā brīdī viens. Vecmilgrāvja kanāls, rekur tilts, rekur ir kuģu rūpnīca, mašīnas brauc pāri tiltam, visu es te patās redzu, bet neviena cita te nav. Nu, tas ir tāds jautājums, kāpēc? Ko es nezinu? O, kā paņēma? Ir kaut kas paņēma. Paņēma. Pasties, paņēma saucās. Ajajaj, šitam te nabagam zarniņa ārā ir. Bet nu ko darīt? Nu ko darīt šitādiem? Neko. Nu es tak tādu nevedīšu mājās un neēdīšu, necepšu. Šitas laikam izskatās būs kaķim par bavrību. Nē, kaķim nē. Re, kur te mirēja pīle garām peld. Gaņ jau, ka viņi apēdīs. Nu šito te vai nu arī līdaka kāda. Tās virsū. Nu šitie maziņie, viņi skrien pakaļ. Viņš skrien. Un vienā brīdī viņš apsteidz to mānekli vai iedot tajā bumbā iekšā un tu viņu aiz vēdera aizcer. Ir. Vo. Šitas jau ir. Šitas jau ir asars, klausoties. Šitas jau ir asars. Avā! Nu, paskaties tikai. Bet, nu, šitas nav 25 cm. Šitas ir 23. Bet, nu, tu skaties, cik viņi dziļi ierī. Viņš neņem, un tad beigās ierīt tik dziļi, ka... Nu, nesamocīt tev, lai tev var palaist vaļā. Labā! Re, kur ir? Ir teorija par asariem. Arī sacensību laikā, vismaz tad, kad mēs ar Alex Crazy Fishermanu copējām, tajā teorijā ir tā, ka ja tu noķer asari, un asars tur lejā stāv, tad, nu... Nebūtu forši, ja ir iespēja sacensību procesā, ja sacensību nolikums to atļauj, asari uzreiz mest atpakaļ ūdenī.
jo tas asars aizskrien uz to pašu baru un nostučī. Viņš saka, jo, haidī, tur kāds mūs ķer, ja? Un pēc tam viņš laiž atpakaļ, jo šitas te uzreiz skrien un bļauj, man sāpēja, tur var cekot mūsu kāds kosmosā vēl. Un tāpēc, ja ir iespēja asarus, vismazām tajā brīdī, kamēr stāv tajā vietā, nu, nebūtu forši laist vaļā, jo tad sanāk tā, ka tu vienu divus vari noķert un viss, un tad viņi uzsūcās. Es pagaidām šito ielikšu spainī. Intereses pēc uzreiz var pielikt klāt pie Merlins, jo šitas izskatās ir uzreiz laižams. Tā, arī šitas ir 23,5 cm, gan arī 24, un šitas ir laižamais atpakaļ. Bet spainī man ūdentiņš ir, tā kā visi kārtībā. Šodien es iznībā, ja es nebūtu norāvis pirms brītiņa mānekli, es šodien uz viena mānekļa tikai. Man kastē ir ap, nezinu, kādiem... Nu, samelošu, ja teikšu, ka 10, droši vien, ka visi 30 varianti, dažādas krāsas, dažādi izmēri, dažādi lielumi, ja, mānekļiem. Bet ķeru es tikai šodien uz šito. Kā es uz viņa sāku ķert, tā es uz viņa arī ķeru. Neko mainīs, neesmu. Sen nav būt Ķīšezerā, klausieties, nu ļoti sen nav būt Ķīšezerā. Nu, es pēdējo reizi man šķiet biju Ķīšezerā tad, kad bija Latvijas čempionāts bērniem no laivām. Un... Tā ir beidzamā reize, kad es esmu bijis Ķīšezerā. Un tajā reizē es arī īsti, no ko es zandartu noķeru? Nē, nu labi noķeru. Es katru reizi kaut ko noķeru. Nav tā, ka es neko nenoķertu, ja? Bet tā kā uz asariem, nu šodien es uzrāvos, nu tiešām nu bija skaisti, zini kā. Tu meti un uz katra metiena, un galvenais viņus visi tā 25, 26, 27, ja? Nu tad, nu smukie, nu tāds, Ar spinningu, jā, čau Jāni, čau. Un šeit ir nenormāli daudz brekšu, tā baltās zivs, es nezinu, kas te ir noticies. Nu, vienīgais, kas ir? Mulsinošākais ir tas, ka bija stipras lietas tikko, un te man nāk prātā Māris Olter saviem tiem pamācošiem teicieniem, kur viņš teica, bija lietus, skābeklis un asars vairāk tā kā negribēs ņemt, tāpēc arī nebūs baigi lielie rezultāti. Un es varu piekrist, pēc lietus asars nepārāk labi ņem. Bet tad, kad es ķēru tos asarus, nu, tie 25 līdz 32 cm tādi, kad, kur ņēmu, vai ne, vienā brīdī pieklusa. Es domāju, nu labi, ja jau pieklusa uz mikriņa, ja, nu uz šitās violētā māneklīša, tad es paņemšu, uzlikšu virsū kamsinu, wobleri un pamētāšu, vai es nemāku to čarteri tīti, vai es nemāku to wobleri, vai ne. Bet, nu, neviena piedūriena nebija. Paņēmu atpakaļ mikriņu, noķēru divus uzreiz pēc kārtas, ja? Nu labi, protams, tas arī bija viss, ja? Vajadzēja pabraukt kā 20-40 metrus uz priekšu. Nu labi, ap 40 metriem 20, ne. Un, nu ko domā, nu atkal bija, ja? Ziniet, kā ir, es jau parasti necenšos baigi melot, vai ne, ar tām zivīm. Parasti, zini, 2 cm, 2 šur tur, vai ne, nu tā. Nu, retāk ir, kad uz leju sanāk, parasti tie 2 cm vairāk ir uz augšu nekā uz leju. Bet, nu, globāli tas dzīvē neko nemaina, vai ne? O, jā, brekšus uz samiem, vai ne? Tie mazākie, kas ir pilnīgi noteikti. Pilnīgi noteikti. Tie aiziet, jā. Mēģinās dabūt vēl 38-nieku, 37-nieku, 36-nieku, vai ne? Jā. Ir. Kaut kas uzreiz ir. Kaut ko uzreiz dabūt. Mēģinās tā patās. Skaties tūlīt. Pilnīgi laivu sagrīdz. No. Vēl viens ašuks, no. Vienīgais tas, ka šitie ir tādi... Nav īstais izmērs. Atkal slikti, vai ne? Cilvēks! Cilvēks parastais. Vienmēr nav labi. Sākās. Asari pamāca ķerās, vai ne? Vajag tak šitā izdomāt, ne? Ir vēl viens. Bija. Man jau ķecerīgi vienmēr tā doma bijusi, zin kā. Tas breksis te ir. Tu noķer viņu uz džiga. Un ja būtu tajā brīdī makšķeri, bet saprot, tur jau nav ātrums, jā? Tu jau nevari uzreiz norieģēt uz džiga pārslēgties uz kaut kādu pludiņu, vai ne? Nav jau tā, ka tu tā kā asaras zini. Ātri iztausti gultni, vai ne, un tu mēģini pēc tam pārslēgties uz pludu, jā. Bet vispār būtu interesanti piebarotu kaut kur, un tu apsēdies un ir. Oh! Kas tas ir?
baigi jau smuki, zin kā. Tas zāles baigi forši ņem. Es teikšu jums kā. Zāles ļoti smuki ņem. Bet šito es šķiet, ka es pat viņu... Šito zāli es noķēru vienkārši, nu, peldošo. Šitā jau bija atrākusies. Tā, kas tas tāds ir? Aukla. Aha, nu ja. Paskatāties. Ir īstais. Šitais ir īstais. Skatāties. Es noķēru zāli. Un iekšā rekur, šitāds te brīnums. Lucky Johna Twisters balts. Pavadā. Tā zāle jau bija izrauta, bet laikam viņa tomēr kādam cilvēks viņam bija noplīsus. Jo tas nav manējais. Manējais ir virsū. Manējais ir virsū. Rekur šitēm te. Šitās ir divas colas, izskatās Lucky Johns kaut kāds Twisters. Un pavada. Atsējusies vaļā starp citu. Tam cilvēciņam pavada ir atsējusies vaļā. Kas pazaudējis šo Twisteri. Ir. Nu. Būs lielāks. Nu, izrādās, laikam pēc lietus ņem. O, šitas jau izskatās jau tāds 24,5. Šitas jau izskatās 24,5. Šitas varētu jau tulītās sākt iet ieskaitē, bet ziltiņas ņem. Tas ļoti labi. Jai... Jā, bija. Redzi, kā ir, nu... Tas tāpēc, ka ilgi nav būts copē, vai ne, un tās ziltiņas ir ļoti patīkami vilkt. Tad, kad tu zini katru dienu tādas, jau tur vēl, es nezinu, 20 divniekus, jā, nu tas, nu, tu pierodi pie visa. Mēs jau cilvēki zini, kā pierodam pie visa foršā un pie visa sliktā pierodam. Tā kā, a te ir to atbrauc po 3 nedēļām reizi, vai ne, un tu noķer to zivu, vai ne, un arī tā 22 cm ziltiņa liekas jau, nu, baiga lielā. Bet, nu, nav viņa liela. O, kaut kas atkal paņēma. Tūlīt būs. Šitos te, šitos jau kā korķus var. Čaunš! Vē, kur vēl viens, tikai šitas, redz, šitas šoreiz uz āķi trāpīja virsā. Mazais stukačs, no šito stukaču es palaidīju vaļā. Jo šodien ir nenormāla straume Ķīšezerā. Nu, tie, kas Baltezera kanāla malā ir, tie var aiziet pastīties, ja? Nu, tur es nezinu, cik liels barotavas jāliek, lai varētu noturēt vispār fīderi kaut kādu uz vietas. Nu, lūk, un sanāca tā, kad ļoti lēnām tinot. Pa straumēm et iekšā un lēni tin, ja? Tas māneklis visticamāk uzliec augšā un pēc tam lēnām grimst un viņam tāstīt trik un trik. Un uz ļoti lēnu tīšanu tikai jūti bumbiņā tunk, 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 ja? Ik pa brītiņa un beigās bangš 30 divnieku paņem tev, ja? Liekas, ka tur kaut kāds mazais knibina, knibina, nē, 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 ka riktīgi labs asars tur ir. O, ir paņēmis. O, atkal aizgāja mūziciņa. Bet no ļoti smalks asarīts. No ļoti smalks asarīts. Re, kur vēl viens. Pa nāsīm izšņauca. Šitais pa nāsīm izšņauca tikko puņķi tvara. Tas, lai iet stučīt mazos. Varbūt tās te ir maziņo bars. Nu, tā kvi uzsūca. Sūca un uzsūca. Aizlidoj. Ko daru es ar noķertajām zivīm? Šitās visticamāk aizies filējās. Brekšus, ot pa brekšiem man nav vēl pārliecība, kas ar viņiem notiks. Bet asari noteikti aizies filējās. Šķiras ēkurs. Nu, dienas pirmajā pusē neslēpšu, vilnītis bija tāds, ka, nu, tāds vilnītis bija. Nu, tā, ņemot vairākā. Nu, kā uzreiz šitais te, ne? Balts palika, spaini ielika iekšā. Balts viņš nepaspēja sadaptēties līdākā pakšā viņu šņarkuņu nošķināt. Lūk, re, kur ir mans loms. Re, kur šitāds ir mans loms. Es domāju. Vairāk kā labi.